Re, viss ēters ir te! Par jaunāko no Ukrainas šorīt mums varēs vēstīt kolēģis Gints Āmoliņš. Viņš pirms neilga laika atgriezās Latvijā, kad bija liecinieks kara sākumam Ukrainas austrumos. Bet tagad Gints kopā ar operatoru Ingu Graudiņu devies atpakaļ uz Ukrainu. Ar viņu esam arī sazinājušies. Labrīt! Labrīt, Gint! Nu, labrīt! Tikko bija Ukrainā, atbraucu mazliet mājās un jau atkal esi tur. Ļvivā šobrīd esi. Saki lūdzu, mēs redzam ielas vēl pagaidām tukšas, bet kāda ir atmosfēra pilsētā? Jā, ir vēl agars rīts arī šeit Ļvivā. Ļvivā spēkā ir komandanta stunda no 10. Vakarā līdz 6. No rīta. Tā jau ir beigusies. Cilvēki pamazām sāk iet uz darbu. Šeit dzīve arī turpinās. Ļvivā atšķirībā no Ukrainas austrumiem situācija ir mazliet mierīgāka. Šeit gaisa trauksmes sirēnas iepriekšējās dienās gan vairāk kārt arī ir skanējušas. Pēdējās pāris dienās gan bijis klusāks, triecienu pa šo pilsētu nav bijis. Pilsēta, protams, ir šeit valdes satraukums, tāda saspringta atmosfēra. Šeit arī daudz bēgļu, kas izmanto tieši Ļvivā, ir tāds kā hubs, kā centrs, caur kuru bēgļi no pārējās Ukrainas nokļūst šeit. Arī dzelzceļa stacijā ir daudz cilvēku, lai pēc tam tālāk mēģinātu nokļūt tālāk Eiropas Savienībā kā Polijā. Kādi ir tavi novērojumi, runājot teiksim, ar vietējiem iedzīvotājiem, un arī vērojot, teiksim, kā darbojas veikali, kā ir iespējams šobrīd nopirkt degvielu un citi aspekti? Pašā Ļvovā šķiet degviela ir veikali strādā. Šeit ir ieviesis tās kā sausais likums, vairs netiek pārdots alkohols veikalos. Pie pilsētas ir arī blokposteņi, kontrolposteņi. Cilvēku uftība tiek kontrolēta, tiek vērota iekšā un ārā. Līdz ar to cilvēki šeit, protams, dzīvojušie cer, ka līdz Ļvivai nenonāks tāda karš darbība kā citur Ukrainā un ka karš jo drīz beigsies. Jā, rīt 14. Kara diena. Šobrīd, pārskatot ziņu lenti, redzam, ka joprojām, protams, turpinās kara darbība par tādiem jauniem ļoti masīviem vai ļoti agresīviem uzbrukumiem. Mums pagaidām aģentūras neziņo. Kāda ir tavā rīcībā esošā informācija varbūt par to, kas šonakt ir noticis? Jā, šobrīd šķiet uzsvars pat labad ir uz cilvēku evakuācijām no kauju vai Krievijas uzbrukumu smagāk skartajiem apgabaliem, vakar tika ziņots par evakuācijām no Sumu apgabala, kas ir apmēram Harkivas, netālu no Harkivas, Ukrainas ziemeļa austrumos. Tāpat ir runas par humanajiem koridoriem no Mariupoles, taču kā tika ziņots, šie te koridori darbojas vai nedarbojas. Tur ir liels problēmas. Ukraina apsūdz, ka Krievija turpina apšaudas gar šiem te koridoriem. Līdz ar to, jā, situācija, protams, joprojām ir neskaidra. Skaidrs ir tas, ka Ukraina joprojām ir karēnā un Krievijas uzbrukuma un uzlidojuma var arī pastiprināties atkal kuru katru brīdi. Un tās ir lielākās cilvēku bažas.